Ar vairāk nekā 100 sportistu piedalīšanos jau otro gadu Talsos notiek starptautiskās šķērtmešanas sacensības. Sportisti no 7 valstīm visas dienas garumā izcīna Talsu kausu. Pērn aizsāktā tradīcija gūst arvien lielāku popularitāti. Par Talsu novada domes balvām šogad sacentās 7 valstu sportisti kopumā 5 vecuma grupās. Dienas pirmajā pusē startēja zēni un meitenes U14, 16 un 18 grupās. Savukārt cīņa par galvenajām balvām notika vakar pusē, kad vīriešu un sieviešu elites grupās savu labāko rezultātu uzrādīja talsinieki Rolands Štrobinders un Madara Palameika. Jau pirmajā mēģinājumā savu labāko rezultātu 79,68 metri sasniedza Rolands, savukārt Madarai šķēpu izdevās aizmest 58,18 metrus tālu. Tikai viens izdevies tāds pieticīgs rezultāts tomēr, bet pārējie bija diezgan sliktā kvalitāte arī un varbūt laikapstākļi un pats noskaņojums varbūt nebija varbūt tāds viens no labākajiem, bet darīju visu, ko varēju, es ļoti centos. Jo manā garā tiešām ir izpildīt visu maksimāli tajā reizē, ko es esmu spējīgi izdarīt, bet šoreiz tiešām bija grūti. Noteikti Talsu šīs sacensības rekords bija 60 metri jāizme, jo tur bija 59 metru robežas. Tā kā man bija interesanti to izdarīt, bet es tagad bišķi man pietrūka, bet nu kā ir, tā ir uzvara arī, ir uzvara un jāpriecājas. Kā tu vērtēji, kā tev šodien gāja? Es varētu teikt, ka labi īstenībā, jo šis mājas stadions katru dienu notiek treniņu un grūti ir mēs sacensībās, jo tas pieredzes treniņos, mēs tur pārkāpjot līniju vispārējo. Tā kā labi, bet, nu, protams, man iemet katru sacensībās 80 metru un tur nav ko. Viņi ir auguši Talsos apdī un dzīvo Talsos. Visi mūsējie, teiksim, lasa portālos un avīzēs un vēl, kad mums ir tāda metēja un ka viņi met, tad šī ir tā iespēja atnāk un klātienā redzēt un, ka, teiksim, tas nav tik viegli aizmest to 60 metrus vai 80, ka tas ir tomēr, nu, pirmkārt smags darbs un jau jābūt visu laiku labā formā un vai tas ir Talsos, vai tas ir Ķīnā, vai tas ir vienalga, kur pasaulē, jā, tev ir jābūt visu laiku, jo cilvēki nāk skatīties. Un šī ir tā vieta, nu, kur, teiksim, mūsējie var izbaudīt savējo, teiksim, startu. Vīru konkurencē otro vietu ieguva Pāvels Maleška no Baltkrievijas, kurš šķēpu aizmeta vien par 0,3 metriem tuvāk kā Rolands. Savukārt trešā vietā ierindojās igaunieša šķēpetējs, kurš sarunā atklāja, ka Talsos ieradies pirmo reizi, taču ar sacensību rezultātu neesot īpaši apmierināts. Viņš šķēpu raidīja 76,79 metrus tālu. Šajā sezonā mani piemeklēja vairākas problēmas. Nācās skriet savādākā tehnikā un citi sarežģījumi. Tādēļ šodien bija grūti saņemties un sasniegt labu rezultātu. Vecuma grupā U14 par uzvarētāju kļuva talsinieks Kārlis Lukas Skoloda, kurš šķēpu aizmeta 45,56 metrus. Kā arī īpaši priecīgs bija Miksos Kerko pēc sava 71,63 metru tālā metiena. Šķēps pirmo reizi lidoja pāri 70 metru robežai. Starp visiem dalībniekiem bija arī 18 Talsu novada sportskolas audzēkņi, no kuriem daudzi sasniedza savus personīgos rekordus. Mums bišķiņi varbūt šogad negaidot jūlijā mēnesī, teiksim, pamaisīja laikapstākļi, jo, teiksim, vējš un lietas visdienas garumā tas kaut ko ietekmēja, varbūt arī cilvēki nāca, varbūt tik daudz, cik es gribēju. Bet es ceru, ka tas būs nākotnes pasākums, ka, teiksim, būs jau vienu vairāk un vairāk. No rezultātu viedokļa, jā, varbūt tās pietrūkti 80 metri gan Rolandam, pagājušajā gadā Pāvels uzmet 80, Madarai nedaudz traumu patraucē, bet es domāju, visumā sacensības bija ļoti labas un teiksim, es domāju, kad bija azartisks, kad arī skatītājiem patika. Ja Talsu novada sportskolas audzēkņiem pēc šīm sacensībām ir sācies vasaras atpūtas laiks, tad Rolands un Madara uzsāk intensīvu darbu, lai sagatavotos pasaules čempionātam, kurš notiks septembrī. Kristīne Freimane, Terēze Matisone, Niklaus Dzelme, Talsu televīzija. Yeah.